Re, viss ēters ir te! Bet no šodienas 11. Oktobra visā valsts autoceļu tīklā maksimālais atļautais braukšanas ātrums atkal ir līdz 90 km/h. Un tas nozīmē, ka posmos, kuros vasaras periodā maksimālais braukšanas ātrums bija palielināts līdz 100 vai pat 110 km/h, tas ir atcelts. Tā informē Latvijas valsts ceļi. Tuvojās ziemas periods un nu, jau pavisam drīz iestāsies tas periods, kas ir raksturīgs ar mainīgiem laika apstākļiem. Tātad, ja mēs runājam par valsts ceļu tīklu, tad no 16. Oktobra uz valsts ceļu tīkla oficiāli iestājās ziemas uzturēšanas periods. Tas nozīmē, ka uzturētāji, kas nodrošina ziemas uzturēšanas darbus, sāk strādāt ziemas režīmā, sāk strādāt dispečeri, kuri cauru diennakti seko līdzi stāvoklim uz valsts autoceļiem. Un mainās arī klimatiskie apstākļi, laika apstākļi, kas ļoti ietekmē mūsu braukšanas paradumus un arī situāciju uz ceļu. Līdz ar oktobra sākumu agrāk kļūst tumšs, biežāk līst lietus un no rīta ceļi var būt slīdeni. Šo apstākļu dēļ palielinātais braukšanas ātrums vairs nav atļauts. Vasarā tas, kā ierasts, atgriezīsies.